Ja ir džentelmenis, tad uz mūžu. Un ja ir godāts kungs, tad tas ir uz mūžu, un tas ir par Rolanda Kalniņu. Jūs zināt, ka kungam ir divas nozīmes. Kungs kā pavēlnieks un kungs kā godājums. Un te ir godājums kungs. Man ļoti mīļas ir Rolanda Kalniņa 70. Gados veidotās filmas. Ja kā filmi ir poēdus vienmā, jo ir arī kontrs nosaukums, cik ir Rozīša un Lorenza materiāli. Man bija ļoti laimīgi satikšanās ar Viktoru Lorenzu. Filmas, ko es esmu veidos pēc viņa scenārijiem, man liekas, ka tajās es esmu precīzāk izteicis tās sajūtas, kas ir man. Būšu randerīts, ja cetlis jums iepatiksies. Paldies! Dārgas uzrunas, jo šis man arī īpaši kinoseans, koda seans jubilārā. Atļaušiet man nolasīt. Apsveikums Rolandam Kalniņam no Latvijas valsts prezidenta. Godājumais Kalniņa kungs. No sirds sveicu jūs skaistajā jubilejā. Latvijas kino vēsture un mūsu valsts kultūra nav iedomājama bez cepļa un četriem baltiem krekliem, bez Es visu atceros Ričardu un Akmeņainā ceļa un daudzām citām mākslas un dokumentālajām filmām, kur autors un līdzautors esat. Paldies par jūsu uzticību kino mākslai! Jūsu darbs mūža garumā ir mācījis mums skatītājiem patiesu Latvijas mīlestību, pat viskarbākajos padomi gados, cilvēcība, godīgums un uzticība ideāliem, kas vada jūsu filmu varoņus, ir īpašības, kas ir un būs svarīgas visos laikos, jo tās dar mūs stiprus un neatkarīgus no ārējām varām. Nesalaužamus. Meistar! Novēlu jums stipru veselību un dzīves prieku, kā arī tuvinieku atbalstu un mīlestību. Vai tas bija šoferis, vai tas bija apgaismotājs, vai tas bija režisors. Visi kopā, visi vienā lauta, viņi strādāja, visi vienā mērķi un viena komanda tā bija.